Kad domājam par savu fizisko veselību, tad lielākā daļa no mums parasti zina, kādi ir tie simptomi, kad kaut kas nav lāgā. Vai nu reizēm mums jau nomāca tādas sāpes, ka ir nepieciešami kādi medikamenti, citreiz ir jāzvan ārstam, bet bieži vien mēs zinām, ka tas prasa varbūt lielāku ieguldījumu tādā ikdienas fiziskajā veselībā, apmeklēt sporta zāli, biežāk skriet, staigāt. Bet tad, kad mēs domājam par savu finanšu veselību, tad gan nevienmēr tie kriteriji ir tik skaidri. Vai es pietiekami daudz uzkrāju, vai es labi tieku galā ar savām kredītu saistībām. Lai atbildētu šo un citiem jautājumiem saistībā ar finanšu veselību, Svedbank ir veicis apjomīgu pētījumu, kurā ir skatījies, kāda tad ir mūsu sabiedrības finanšu veselība. Tā rezultātā iegūtie dati no šī gada pavasara liecina to, ka šobrīd finansiāli veselīgi ir vien 27% Latvijas sabiedrības. Lai šo rādītāju uzlabotu, esam izveidojuši nelielu epizodu sēriju, kurā parunāsim par 6 galvenajiem faktoriem, kas palīdz vērtēt, kādā finanšu veselībā katrs no mums atrodas un kādi varētu būt nākamie soļi, lai to uzlabotu. Apskatīsim tādas tēmas kā to, kā vērtēt, kāda tad ir mūsu finanšu asinsrite kopumā, cik labi esam parūpējušies par savu drošības spilvenu, kā tiekam galā ar to, kā rūpējamies par saviem un savas ģimenes lielākiem finanšu riskiem, kas varētu mūs sagaidīt tuvākajā nākotnē, vai pietiekam uzkrājam, vai esam par daudz aizņēmušies, kā arī to, kādi ir galvenie termini, lai domātu par savu finanšu veselību. Kā šajā un nākamajās epizodēs klausieties par to, kā tik galā ar šiem 6 elementiem.